Pavasaris nāk ne tikai ar gaišākām dienām un siltāku laiku, bet arī iespēju Baltijas jūras pludmalē sastapt roņu mazuļus. Lai informētu sabiedrību par šo zīdītāju sugu un to, kā rīkoties pludmalē roņu sastopot, šodien un rīt Rīgas zoodārzā notiek akcija Roņu dienas. To apmeklē arī Krišs Kairis. Laikā, kad Baltijas jūras piekrastē var sastapt baltus, pūkainus, kunkulīšus, roņu mazuļus, Rīgas zoodārzs rīko ikgadējās roņu dienas, aicinot apmeklētājus nevien uzzināt vairāk par šiem Baltijas jūras zīdītājiem, bet arī radoši izpausties. Šogad akcijā īpaši uzmanību pievērst roņu mazuļiem, to augšanai, pielāgojumiem, izdzīvošanai savvaļā un arī pareizajai rīcībai roni pamanot pludmalē. Mēs gribam izglītot apmeklētājus, ka nevajag iet klāt pie ronāniem, nevajag bakstīt vai iedzīt atpakaļ jūrā un noteikti nevajag palaist suni bez pavada pludmalē. Jo ronāni parasti ir pludmalē, lai atpūstos. Un ja mēs iedzinam atpakaļ vai ievainojam viņus, tad, protams, mēs viņus iztraucējam un tad viņiem varētu būt neveiksmīgi vai arī neveselīgs stāvoklis izveidoties. Tēmats par rīcību, pludmalē saskaroties ar roņu mazuļiem, ir svarīgs, jo teju ik gadu zoodārzā nonāk kāds ievainots ronēns. Pēdējo 10 gadu laikā bija viens gads, kad nebija roņi. Dažreiz ir daudz. Mums visticamāk, man šeit, tas bija pirms 3 gadiem, bija kaut kā aptuveni 20 ronāni atvesti uz Rīgas zoodārzu. Mēs nevaram vienmēr nosacināt, vai tas ir tieši dēļ cilvēkiem. Dažreiz varam, dažreiz nē, jo, piemēram, sakos ronis, tā arī varētu. Tas varētu būt cits zvērts, bet lielākoties, mēs zinām arī, ka suņi tā dara. Šodienas pasākuma apmeklētāji varēja salīdzināt cilvēku un roņa mātes piena saturu, kā arī izmēģināt vai iespējams pacelt roni dažādos tā attīstības posmos. Tāpat darbnīcā bija iespējas tikt pie pašdarināta roņa kroņa vai uz savu auduma maisiņu vai krekla uzdrukāt īpaši ar roņiem saistītu dizainu. Janvāra beigās zoodārz roņiem puikam un Kristai piedzima mazulis. Pavisam drīz tas būs pietiekami liels, lai dotos patstāvīgā dzīvē Baltijas jūrā. Zoodārz aicina šo akciju roņu dienas izmantot kā iespēju atvadīties no mazā ronēna. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.